Dīvānu novada kultūras centra jauktais koris Rubas šogad atzīmēs 3 gadu jubileju. Lai gan kolektīvs ir pavisam jauns, tas jau daudz sasniedzis un skatēs, gūstot augstus rezultātus, šogad piedalīsies dziesmu un deju svētkos. Šie dziedātāji ir tikai maza daļiņa to iedzīvotāju, ar kuriem var lepoties Līvānu novads. Baltā galdota svētkos Latgales mākslas un amatniecības centrā godā tika celtas latviskās vērtības, kas saistās ar dziesmu un deju svētkiem. Tika atklāta vēsturiskā izstāde ar dziesmu Ieaus stāsts, kas izveidota no Latgales mākslas un amatniecības centra rīcībā nonākušajiem eksponātiem. Viens no vēsturiskajiem eksponātiem ir Latvijas karogs, ko darinājusi Dabaru dzimta un kas pirmo reizi tika uzvilkts mastā Latgales dziesmu svētkos 1940. Gadā Daugavpilī. Trimdas laikā karogs nonāca Amerikā, kur tas glabājās visus šos gadus, bet tagad, pateicoties Jānim Dabaram, karogs atgriezies dzimtenē un pašlaik aplūkojams Latgales mākslas un amatniecības centrā. Arī Zaigas Dzenes mamma saustais tautastarps ir viens no unikālākajiem Latgales dziesmu svētku eksponātiem. Tāpat centrā aplūkojama stāstu saga Latvijai, kas ir ārzemēs dzīvojošo latviešu veltījums Latvijas valsts simtgadei. 4. maijā arvien biežāk tiek organizēti dažādi ģimenēm veltīti pasākumi. Pie Līvānu novada kultūras centra norisinājās ģimeņu svētki, kuros bērniem bija iespēja darboties dažādās radošajās darbnīcās, izpriecāties piepūšamajās atrakcijās un piedalīties citās aktivitātēs. Savukārt mazie ķipari vecumā līdz 5 gadiem piedalījās bērnu līdzsvara riteņu sacensībās. Dažādi svētku pasākumi norisinājās arī citviet Līvānu novadā.